Sociālās nevienlīdzības mazināšana, atbalsts uzņēmējiem un cīņa ar ēnu ekonomiku ir tās prioritātes, ko savās pirmsvēlēšanu programmās pamatā sola partijas, kurām pēc socioloģiskajām aptaujām ir vislielākās iespējas iekļūt nākamajā saimā. Eksperti gan šo partiju solījumus vērtē skeptiski un daudzus sauc par neizpildāmiem. Ko konkrēti piedāvā partijas nodokļu jomā, to pētīja Kārlis Roķis. Paldies, Laura! Te visas programmās politiķi sola taisnīgāku nodokļu sadali un atbalstu trūcīgajiem. Vienotība piedāvā ievies diferencēto neapliekamo minimumu. Algām, kas lielākas virs 1500 eiro, to vispār nepiemērot. Savukārt Nacionāla apvienība būtiski palielināt neapliekamo minimumu. To pašu piedāvā arī Ingūnas Sudrabas jaundibinātā partija No sirds Latvijai. Par progresīvā iedzīvotāja ienākuma nodokļu ieviešanu iestājas Saskaņa. To pašu vēlētājiem sola arī Nacionālā apvienība. Tomēr Panorāmas aptaujātie eksperti gan norāda, ka straujai pārējus kreisas nodokļu politikas virzienu Latvijas sabiedrība vēl nav gatava. Lūk, ko par to stāsta auditorkompānijas KPMG nodokļu eksperte Gunta Kauliņa. Progresīvais iedzīvotāja ienākuma nodoklis, manuprāt, pie mūsu algu struktūras faktiski nav iespējams. Mūsu algas ir ļoti maziņas, un teiksim, tām algām, kam varētu pacelt to likmi, tās sastāda kādu 1% no kopējā algu saņēmēju skaita. Man liekas, ka tas nebūtu izšķiroši. Citi eksperti norāda, ka ieviest progresīvo nodokli nav iespējams dēļ augstā ēnu ekonomikas īpatsvara, jo aploksņu algu saņēmēji ir arī sabiedrības turīgākās daļas vidū. Tiesa taisnīgāk nodokļu pārdalu un neapliekamā minimuma celšana nav vienīgais veids, kā partijas piedāvā samazināt nevienlīdzību. Saskaņu un No sirds Latvijai piedāvā samazināt pievienotās vērtības nodokli pārtikai, apkurei un zālēm, bet Nacionālā apvienība nodokļu likmi vienīgajiem mājoklim. To pašu sola arī Saskaņa. Nodokļu samazinājums partijas sola arī uzņēmējiem, gan Latvijas attīstībai, gan Latvijas Krievu savienība sola samazināt darba spēka nodokļus. Vēl Latvijas Krievu savienība sola nodokļu atlaides inovatīvai uzņēmējdarbībai un investoriem, kas veido uzņēmumus Latgalē. Bet Latvijas attīstībai un Saskaņa atbrīvojums no nodokļu nomaksas par reinvestēto peļņu. Budžeta papildināšanas jomā partijas ir tikpat inovatīvas. Piemēram, Nacionālā apvienība piedāvā ieviest taisnīgu nodokli par kapitāla pieaugumu. Saskaņa piemērot īpašumu un dažādus citus nodokļus luksus precēm. Nodokļu speciālistiem par šīm iniciatīvām gan ir smiekli. Viena lieta ir pateikt, kad mēs samazinām kaut kur nodokļus. Mēs samazinām PVN pārtikai. Vēlētājiem, protams, visi ēd, jā, visiem ir svarīgi. Mēs samazinām PVN zālēm. Noteiktam segmentam ārkārtīgi svarīgs jautājums. Bet tas ir diezgan populistiski. Ko tad mēs darām, lai mēs saglabātu esošo budžetu? Jo mums ir jāieņem tik un tik, lai mēs varētu šo 7 miljārdu eiro, kas mums ir šis te kopējais valsts budžets gadā piepildīt. No kaut kurienes te nauda ir jānāk. Mēs nevaram tikai mazināt. Gan Vienotība, gan Sudrabas partija budžeta piedāvā papildināt, aktivizējot cīņu pret ēnu ekonomiku. Kopumā nodokļu speciālisti gan uzsver, visnepieciešamākais valsts sekmīgai ekonomiskai attīstībai būtu stabilitāte nodokļu politikā ilgākā laika periodā, kad netiek pārstīts nodokļu likmes. Tiesa, šādus solījumus pirms vēlēšanām dod vienrētais.